Lai arī ierastā baltuma vietā šogad nācās samierināties ar īsteni rudenīgiem laikapstākļiem, vēja brāzmām un lietus lāsēm, Madonas centrālais saieta laukums Egles iedegšanas svētkos pulcināja krietni daudz madoniešu. Lietus ir šodien, bet tur nekā mēs nevaram padarīt. Tas mums no augšas liek dažādas pārbaudības. Sniega nav, Ziemassvētkus jāsagaidā. Jā. Bet noskaņojums ir? Jā, kāpēc nē, bērni gaida, un ar to arī mums ir. Tā mums, ka bērni nebūtu, varbūt arī nebūtu noskaņojumi. Un augsti nav? Ciešamies, gaidam. Jau tradicionāli Egles iedegšanas svētkus madonieši rīko kā piedzīvojumiem un aktivitātēm pagātu dienu visai ģimenei, iesaistot pilsētas skolas un pašvaldības iestādes. Visa pilsēta iesaistījās šai eglītes iedegšanā, un tā bija visa gara diena, kura bija pilna visādām lietām, ko var izbaudīt. Ģimenes jau no pulkstens vieniem līdz pus četriem gāja dažādās radošās darbnīcas, ko piedāvāja mākslas skola, Madonas muzejs, Madonas pirmā vidusskola, bērnu jauniešu centrs kultūras nama telpās, kur bija arī ļoti skaista bērnu darba izstādīti, ko sagatavoja visi Madonas bērnu darbi. Kopā ar Madonas kultūras nama kolektīviem par jautrību, dziesmām un dejām rūpējās Samanta Tīna un Atis Auzāns. Jau tradicionāli arī šogad tik viens varēja nosūtīt vēstuli Ziemassvētku vecītim, apmeklēt bezmaksas kino seansus, piedalīties sporta spēļu atrakcijās un citās aktivitātēs. Šis ir Madonas jauniešu centra kups veidotais fotorāmis, kurā mēs piedāvājām nofotografēties visiem Madonas iedzīvotājiem, lai paliktu par atmiņu konkrēti 2015. Gada Ziemassvētku Egles iedegšanu. Varēja būt sniedziņš un varēja nebūt lietus, tā būtu jauki. Bet jūs smaidat vienalga, vai tā ka tikai sniegs sagādā šo noskaņojumu? Nē, pasākums izdevies, atmosfēra, protams. Un tā patīk Eglīte. Patīk, lai svētku tuvošanos sajustu gan paši madonieši, gan pilsētas viesi, centrālais saieta laukums un ielas jau laikus tiek postas svētku rotā. Kad sākām gatavot visas dekorācijas, viss pārējais bija skaisti uzsauis un bija mazlietiņš sniedziņš, bet skatoties tās prognozes, ka tomēr būs lietas un ka tās ziemas vāgā nebūs, tad pušojām meglu arī pa šādu pašu laiku kā patreiz ir, teiksim, lietas laikā ar lieliem vējiem, bet cerēsim, ka būs, jo bija paredzēts tā, ka būs sapūst ar mākni šeit dabīgais sniegs, bet redzat, dabīgais lietas patreiz tikai līst. Šogad sapošot un izgaismojot pilsētu, īpašumu uzturēšanas dienests izmantojas iepriekšējo gadu krājumus, vien liekot lietā izdomu un pamainot to izkārtojumu. Nākošais gads ir pilsētas 90 gadu jubileja, un tad ar centīsimies iespringt uz to, ka nākošais gads mums būs gan uz pilsētas svētkiem, gan uz Ziemassvētkiem būs jaunas dekorācijas, skaistas un savādākas. Raugoties spuldzīšu gaismiņās, atliek vien klusi cerēt, ka ziema tomēr atnāks ar baltumu un gaišām Ziemassvētku noskaņām.